Re! Viss ēters ir te! Pirms 3 gadiem slēgtās Rudbāržu internāta pamatskolas ēkās tiek īstenota Latvijā jauna ideja par kopienu centru, kurā senioriem būs iespēja sadarboties ar jauniešiem, iekopt savu nelielu saimniecību un turpināt dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Vairāk Skrundas televīzija. Ja mums vajag 5 punktu vietas, kur vajag tam liftam apstāties. Rudbāržu internāta pamatskola rehabilitācijas centrs slēdza 2017. Gadā. Tas atradās 2 lielās ēkās. Viena kā skola būvēta 1872. Gadā, savukārt internāta ēka padomi gados. Līdzās ir plaša teritorija. Kopš slēgšanas domāts, ko iesākt ar tukšajām mājām. Nu, idejas sāktas īstenot, sadarbojoties 3 partneriem, Skrundas noda pašvaldībai biedrībai Ventas krasta, kā arī atbalsta un izaugsmes centra Droša skola, te taps sociālās aprūpes, rehabilitācijas, izglītības un atpūtas centrs Rudbārži. Vienā ēkā būs pansionāts senioriem, savukārt otrā vieta profesionālajai izaugsmēji vasaras nometnēm un citām aktivitātēm jauniešiem. Tie darbosies kā atsevišķi pakalpojumi, taču būs savstarpēji integrēti, veidojot vēl nebijušu konceptu. Šeit, piemēram, organizējot nometnes, jauniešiem vasarās mēs varam panākt to, ka arī seniori, kas dzīvo blakus ēkā, viņi var dot savu pienesumu, savu pieredzi dalīties. Ja, piemēram, kāds ir mākslinieks, viņš var vadīt nodarbības zīmēšanā. Izmantot arī to senioru radošo potenciālu, kas viņiem ir, ka mēs varētu izdarīt kaut ko tādu, kas Latvijā līdz šim nekad nav bijis. Valstī patreiz ir tā, ka cilvēks guļ ēd kaut ko bišķiņ nodarbojās, bet mēs gribam katram individuālu pieeju šeit rast, kur varētu būt āra dobis, kur cilvēks var arī riteņkrēslā piebraukt un savu burkānu iesēt. Viņš varētu šeit dzīvot arī ar saviem mājdzīvniekiem. Viesturs Kleinbergs līdzīgu modeli, kā pēdējo dzīvesvietu senioriem veidot mājīgu un aktīvu nolūkojas Austrijā. Tā kā ēkas ir plašas, tad tiks veidots arī istabiņas, lai senioru ciemiņi pie viņiem varētu paviesoties ilgāku laiku, ne tikai dažas stundas. Veidot viņu vairāk tā kā tādu kopienas centru, dzīvu vietu, kur tiešām gribas atbraukt, kur gribas pavadīt laiku, kur nu, nodarbos. Jo es saku, nu, tas, ko mēs redzējām arī, piemēram, Austrijā, ir ļoti interesanti. Viņiem šie te veco ļaužu nami kļūst par tādiem kopienas centriem, kur tiešām cilvēki aktīvi grib nākt līdzdarboties un darboties. Šobrīd jau piesaistīts finansējums no lauka atbalsta dienesta pacēlā izbūvēja senioru mājā. Tiek strādāts arī pie tā, lai ieceras īstenošanai līdzekļus varētu piesaistīt no citiem avotiem. Sociālās aprūpes un rehabilitācijas centrs Rudbārži būs paredzēts aptuveni 40 senioriem. Ieva Benfelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.